Pasaules veselības kalendārā 28. jūlijs ierakstīts kā starptautiskā diena cīņā pret hepatītu, pret slimību, kuras izplatība pasaulē ir milzīga. Katrs 12. zemeslodes iedzīvotājs inficēts ar vienu no šiem hepatīta vīrusiem. Oficiālie dati liecina, ka Latvijā vairāk kā 40 tūkstoši cilvēku ir inficēti ar C hepatīta vīrusu, taču vairumā gadījumu to nezina ne paši inficētie, ne viņa ģimenes ārsti. C hepatīta lēnām ilgstošā laika periodā grauj cilvēka aknas, neizrādot specifiskas pazīmes vai simptomus, rezultātā aknu ciroze vai aknu vēzis. Taču laikus atklāts C hepatīts ir apturams. Terapija parasti ir atkarīga no tā, kāds ir vīrusa genotips. Tas nozīmē, ka vai no pusgadu vai gadu medikamenti, kuri jālieto, tagad pieņemts saucamais zelta standarts, ir divi medikamenti. Un rezultātā var teikt, ka apmēram 60% cilvēku, kas lieto, atbrīvojas no vīrusa pavisam. Tas nozīmē, ka tālāk viņi var dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, neuztraucoties ne par ko. Diemžēl ir vesela virkne, tad ap 40%, kuri nevar atbrīvoties ar šo te terapiju pilnībā no vīrustiem. Šobrīd jau var piedāvāt vēl 3 medikamentu terapiju, kas ir daudz efektīvāka, līdz pat 80% un 90% var atbrīvoties. Bet perspektīvā ir jau izstrādāti medikamenti, kur vienu medikamentu lietojot, varēs vairāk kā 90% pacientu atbrīvoties no vīrusa. Tas nozīmē, ka vīrusa kaitīgā darbība organismā vairs nebūs, un cilvēks varētu būt vai nu vesels, vai palikt tajā stāvoklī, kāds ir bijis brīdī, kad vīrus ir beidzis būt viņa organismā. No C hepatīta pasargāts nav neviens. Vīrus organismā nonāk ar inficētām asenīm, un tas var notikt visdažādākajos veidos ikdienas dzīvē. Visbiežākie inficēšanās veidi ir tetovējumi, pīrsingi, ādas bojājumi ar nesteriliem instrumentiem, narkotika lietošana un medicīniskās manipulācijas, kā arī manikīrs un pedikīrs. Pēdu un nagu aprūpas līdzekļiem vajadzētu būt īpaši steriliem un dezinficētiem. Bet kā tad ikdienā strādā skaistumkopšanas salonā, devāmies uz atklātu interviju. Savā profesijā es esmu jau apmēram 4 gadus. Pašā sākumā tiek meistaram iemācīts, kā pareizi dezinficēt instrumentus, rokas. Esmu saskārusies ar to, ka ļoti daudzos salonos meistari nepievērš lielu uzmanību instrumentu dezinfekcijai. Vai nu viņi tikai apsmidzina tos instrumentus, nedezinficējot speciālajā šķīdumā, vai arī tikai noskalo un sāk jau turpināt ar nākamo klientu strādāt. Savās pārdomās par C hepatītu dalās mūziķis Igo, kurš šo vīrusu izslimoja 90. gados. Tad, kad sāks ārstēšana, tad ir ļoti svarīgi pašam sagatavoties šim procesam. Un es domāju, ka ārsti arī ir tik iejūtīgi un kompetenti, ka viņi arī izstāsta pacientam, kas viņu sagaida. Šī ārstēšanās ir diezgan ilgstoša un prasa lielu izturību, arī fizisku izturību un arī tādu garīgu izturību, jo blakus simptomi ir visai nepatīkami. Ļoti svarīga loma ir tiem cilvēkiem, kas ir apkārt. Pirmkārtām ģimenei, tuviniekiem un arī, protams, cilvēkiem, ar kuriem tu strādā. Parādās tāda, varbūt, kādos brīžos tāda neiecietība, aizmāršība, bet tas viss ļoti ātri pazūd, kad beidzas šis te ārstēšanās kurs, kurš katram ilgst ļoti individuāli. Ja. Mans galvenais novēlējums būtu tāds, ja cilvēks jūt, ka viņš ātrāk nogurst nekā iepriekš, ka viņam nav īsti laga pašsajūta, tad griezties pie ģimenes ārsta un pārunāt šo tēmu un vienkārši pārbaudīt sevi uz šo slimību vai gadījumā. Šie simptomi tomēr neliecina par šo nopietno saslimšanu. Latvija ir vienīgā Eiropas Savienības valsts, kurā C hepatīta medikamenti netiek kompensēti 100%.
Šobrīd kompensē 75% no izmaksām. Pacienta līdzmaksājums sasniedz 310 eiro mēnesī. Ārstēšanās ilgs 24 līdz 48 nedēļas. Kā liecina pētījumi, 45,5% no ārstēšanās atsakās, jo nevar to atļauties. Pēdējo mēnešu laikā krasi mainījies jautājumu loks, uz kuriem nāks atbildēt hepatītu biedrībai gan sociālajos tīklos, gan atbildot uz uzticības tālruni. Diezgan smagi ir tad, kad tev jautā cilvēks, tur vispār ir ļoti smagi jautājumi, bet tad, kad tev cilvēks jautā, ko viņš ir presē dzirdējis, kad īstenībā visur Eiropā ir, tas atbalsts, un viņš tev prasa, kura bija tā valsts, kur ir jābrauc, un kurā bija vismazākais tas laiks, ka jānostrādā, un tad tev ir tā dilēma starp to, vai tu viņam saki brauc prom, vai saki, ka paliec, bet tajā mirklī mēs saprotam, paliec, bet kur, nu, tad mēs nonākam pie šīs morālās dilēmas, kas īstenībā ir ļoti, ļoti, nu, pašiem bēdīga. Lai ikvienam, kurš ir inficējies ar vīrusu hepatītu C, būtu iespēja saņemt 100% valsts atbalstu slimības ārstēšanai, hepatīta biedrība uzsāka plašu kampaņu. 13600 vēlētāju parakstīta iniciatīva tika nodota Saeimai. Saeima ir lēmusi vienbalsīgi par 90%. Nobalsoja par dodot uzdevumu ministra kabinetam atrast, izstrādāt veidu, kā to darīt. Un tad jau mēs droši vien loģiskas ceļš ir nodot to atpakaļ Saeimas deputātiem, pieņemt lēmumu. Tātad, ok, šis ir tāds risinājums, patīk mums tāds lēmums vai nē? Uzņemamies to atbildību vai nē? Šobrīd notiek cīniņš starp politiķiem, ministru kabinetu, veselības ministriju un hepatītu biedrību. Notiek diskusijas par 2015. Gada budžetu, kurā vajadzētu iekļaut medikamentu kompensācijas izmaksas. Es jau uzrakstīju ministru prezidentam Staujumas kundzei vēstuli ar lūgumu pievest uzmanību to, ka iepriekšējā valdība neizpildīja lielumu projektu. Un viņa, kā ministra, kura pildāja veselības ministra pienākumi, ar cerību to, ka viņa iedzirināsies jautājumā, un tomēr nākamajā gada budžetā nauda būs atrasta un būs izpildīts Saeimai dotais uzdevums. Ka mēs pateicis atrodamies pie situācijas, kad slimnieku skaits ir tik liels, ka var, pēc, kam varam izsludināt kā epidēmijas stāvokli. Un mēs tagad runājam tikai par atklātiem gadījumiem. Pēc Saeimas deputāts Aiz Bačs teiktā 2015. Gada budžetā vajadzētu atrast papildu 3 miljonus eiro medikamentu kompensēšanai. Skatoties uz visu veselības aprūpes budžetu, manuprāt, ka tas ir izdarāms darbs. Tas nozīmē, ka mēs vistuvākajā laikā ļoti nopietni uzrunāsim veselības ministriju. Jo neārstējot cilvēkus un it sevišķi cilvēkus, kuriem šī slimība jau ir tāda nopietna, te jo mēs nerunājam par C hepatītu nēsātājiem, par vīrusu nēsātājiem, bet par cilvēkiem, kuri jau ir slimi. Šobrīd 100% apmērā tiek kompensēti medikamenti tikai bērniem līdz 18 gadu vecumam un trūcīgajiem pacientiem. Ja mums izdosies palielināt šo naudu, budžetu respektīvi, un līdz ar to tad arī tur ir iekļauts jaunajās šajās politiskajās iniciatīvās, ir iekļauts jau 100% pat C hepatīta apmaksas zālē. Lai 100% mēs varētu atmaksāt šīs zāles, tas ir papildus budžetā vairāk kā 7 miljoni eiro, un ar katru gadu šī summa varētu augt. Iespēja, kā samazināt zāļu cenu, ir arī farmācijas industrijas līdzdalība. Es gan gribētu, lai farmācijas firmas šo līdzestību nestu nevis ar to, ka viņi atmaksā daļu no neveiksmīgām ārstēšanām, kā ir bijusi runa jau veselības ministrijā, bet lai šīs zāles cena būtu samazināta. Ir iespēja šīs zāļu cenu mazināt. Ja? Tas ir tas, ko mēs vēlamies panākt no farmācijas firmām, lai šīs zāļu cena tiktu samazināta, jo es uzskatu, ka tur ir iespēja viņu samazināt. Latvijas ārstu biedrībā notika Pasaules hepatīta dienai veltīta konference, kurā valsts institūcija pārstāvi kopīgi ar ārstiem un hepatīta biedrību diskutēja par slimības izplatību, profilakses pasākumiem, kā arī par valsts atbalstu C hepatīta ārstēšanai un iespējām mazināt pacientu līdzmaksājumus, lai C hepatīta ārstēšana būtu pieejama ikvienam, kuram tā nepieciešama. Šajā mirklī es ceru uz to lietu. Mēs šodien dzirdējām īstenībā preses konferencē milzīgu apņemšanos gan no Saeimas deputātiem, gan arī no veselības ministrijas, kad mēs centīsimies šo lietu risināt. Nu, tad jau redzēsim, kā mums sanāks. Mēs, protams, apsolāmies būt vienmēr blakus un turpināt savu aktivitāti, līdz sasniegsim mērķi.
Šobrīd daudzi C hepatīta slimnieki gaida valdības risinājumu, lai ārstēšanās būtu pieejama ikvienam. Šī slimība nešķiro, vai tu esi deputāts, vai tu esi vienkārši traktorists. Viņa, tad, kad viņa pienāk, tad grūti ir katram. Un tādēļ es domāju, ka šai tēmai ir jāpievēršās visai nopietni arī cilvēkiem, kuri lemj par visas tautas likteni. Ir vajadzīga šī palīdzība no valsts puses un jāstiprina mūsu valsts tādā veidā. Katram pacientam mēnesī ir jāsadz līdzmaksājums minimālās algas apmērā, kas tādējādi liek saņemt ārstniecību daudziem. Tādēļ visi vieš lielas cerības, ka C hepatīta ārstniecība tiks finansēta 100%.